Uzņēmēju atbalsts nodokļu reformai zaudēts, vismaz pagaidām. Līdz valdība būs gatava atgriezties pie ministru kabineta apstiprinātā savu atbalstu vidēja termiņa nodokļu stratēģijai vakar atsaukusi Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kamera. Uzņēmēji arī aicina politiķus būt apzinīgiem, vispirms meklējot līdzekļus jau esošā budžeta ietvaros un pārskatot valsts izdevumus. Kas raisīs vislielāko neapmierinātību un kas ļauts saglabāt sākotnēji augstu vērtētās pārmaiņas Latvijas tautsaimniecības spēcināšanai? To mēs vaicāsim Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājiem Jānim Enziņam. Labrīt! Labrīt! Pēc vakardienas kameras padomes lēmuma, ko tad jūs īsti esat nolēmuši? Izskanējis ir, ka tiks atsaukts atbalsts. Kā tas tad izpaužas? Nu, vispirms jāsaka, ka mēs visu laiku esam bijuši ļoti pozitīvi noskaņot attiecībā uz to nodokļu politiku, kāda tiek virzīta. Uzņēmēju optimisms vidējais ir bijis ļoti labs, un arī SKDS aptaujas parāda, ka faktiski uzņēmēju optimisms šajā pēdējā ceturksnī bija atgriezies tādā ļoti labā līmenī. Šobrīd, skatoties, kas un tur ir sanācis, mēs konstatējam, ka atbalstīt vairs mēs nevaram. Ja, nu tālēn runājot, varētu teikt, ka ja mēs visi kopā vārījām zivju zupu, tad viens atnāk un saka, piemetam tur kādu eklērītu klāt. Ja, mēs sakam, nav īsti ar zivju zupu, neiet kopā, bet aizies. Atnāk vēl viens saka, klau, varbūt rozīnas pieberām, vēl kaut ko. Mēs sakam, īsti nav, bet aizies. Bet tajā brīdī, kas ir šis brīdis, kad citi atnāk un saka, varbūt tās zivis tur izķeksējam ārā no tās zivju zupas, uzcepam to visu veidojumu. Nu, tā vairs nav zivju zupa, tas ir kaut kas pilnīgi cits. Un, ja mēs runājam tad ciparu valodā, tad pēc Latvijas Bankas aprēķiniem sākotnējā nodokļa reforma Latvijai varēja iedot trešajā gadā ekonomikas izrāvienu vismaz 2,5% apmērā. Nu, tad vienkāršiem vārdiem sakot, ekonomiku augtu daudz strauji, nu, teiksim, tikpat divreiz straujāk nekā viņa auga pagājušā gadā. Ja? Ar šo produktu, kāds ir tagad, tas tā vienkārši nebūs. Tad tie eklēri ir sociālā nodokļa palielināšana par procentpunktu un rozīnes savukārt diferencētais iedzīvotāju ienākumu nodoklis? Teiksim, nu, tas ir tā zivju vilkšana ārā, nu, tā zivju zupas. Tie eklēri noteikti ir, piemēram, stāsts par minimālo algu. Tik strauji palielinājumi, ja, proti 50 eiro palielinājums minimālajai algai pilnīgi noteikti daudziem uzņēmējiem īpaši reģionos būs izšķirīgs. Ja. Nu, stādamies priekšā. Atkal tīrie cipari. Ja ir uzņēmums, kurš faktiski balansē uz rentabilitātes robežas, tad nu, maza peļņa. Ja? Strādā 350 darbinieki. Es nenosaukšu uzņēmumu, bet es konkrēts uzņēmums. Latgalē strādā. Palielinājums par 50 eiro šādam uzņēmumam sareizinām. 50 eiro pieliekam klāt vēl sociālās iemaksas, sareizinām ar 12 mēnešiem, sareizinām ar 350 darbiniekiem, mēs iegūstam diezgan liels cipars. Ja? Un ja uzņēmums strādā jau plus mīnus pa nulē, nu, tur ir vienkārši izvēle laist vaļā cilvēkus. Varētu vēl teikt, ka tas ir labi, tie cilvēki varēs iet labāk atalgotā darbā, bet nav jau tādas darba vietas. Ja? Nodokļu stratēģijas centrālais elements bija kāds. Panākt, ka mums valstī aug vidējās algas, sasniedzot Eiropas Savienības 70% no vidējā līmeņa, kas ir apmēram 1050 eiro neto alga. Tad no šī ceļa uz mērķi mēs esam novirzījušies. Mēs esam novirzījušies, protams. Uzņēmumiem 0% nodoklis reinvestētājai peļņai, vai tas šobrīd ir būtisks atbalsts? Tā ir faktiski pēdējā labā lieta, kur šobrīd ir nulis. Teiksim tā, es teiktu, ka 0% likuma reinvestētājai peļņai, tā ir visā tajā zupā palikusi kā tāds vienīgā saprātīgā pareizā tiešām lieta. Bet ja? To gastronomisko leksiku turpinot nav vērts, varbūt uz pārējo nedaudz norīt un izlikties, ka garšo dēļ šī komponenta, teiksim. Nu, diemžēl tas sacepums ir tiešām nebaudāms šobrīd kopumā. Tas, ka jūs atsaucat savu atbalstu, ko tas reāli nozīmē? Ko jūs darīsiet? Uzņēmēji tagad visi kolektīvi atteiksies maksāt nodokļus vispār? Nu, katram, protams, likums ir jāievēro, būs vairākas lietas. Pirmā lieta, ka mēs, ja mēs esam visu laiku faktiski ļoti pozitīvi bijuši noskaņot attiecībā uz valdības darbu šo nodokļu politiku, visādi atbalstījuši, tad šobrīd mēs sabiedrībai skaidrosim, kur ir kļūdas, kādas ir nepareizības.
Nu, tas ir tas, ko mēs varam darīt un ko mēs ikdienā darīsim turmāk ļoti aktīvi. Bet uz kādiem kompromisiem, teiksim, vai uz kaut kā jūs ļoti to veiksmīgi to zupas terminoloģiju piešāvāt, tagad grūti atkāpties, uz kādām virām, uz kādiem vēl balansiem, uz kādām jaunām receptūrām jūs esat gatavi, teiksim? Nu, droši vien, ka nav tā, ka iecirsts ir tikai sākotnējais recepts variants un ne pa labi, ne pa kreisi. Pirmā lieta, kas mūsuprāt ir ļoti svarīga, ir jāatgriežas faktiski pie sarunas. 9. augustā, kad mēs parakstījām ar premjeru vienošanos, ne tikai mēs, bet tur bija virkne organizāciju pašvaldības, savienības, zinātņu akadēmija, Latvijas darbdevēja konfederācija, mēs vienojāmies, ka mums līdz 1. aprīlim šim gadam ir jāizstrādā saskaņota, izdiskutēta vidēja termiņa nodokļu politikas stratēģija. Ja? Mēs visu laiku kopā strādājam un bija tiešām labs produkts. Nu, pa lielam labs, ar visiem meklējiem, bet ēdams. Ja? Šobrīd pēdējo, burtiski nezinu, nedēļas 10 dienu laikā, valdība ir pateikusi, nē, mēs vairs sadarbībā nestrādājam, mēs koalīcijas iekšienē nu, kaut ko tur izlemsim. Un tagad mēs faktiski no plašaziņas līdzakļiem klausamies, tur 31% iedzīvotā ienākuma nodoklis, tur nebūs tur tas, tur būs šitas. Nu, mēs jau pat, iespējams, pat var kaut ko kļūdaini nokomentēt, jo es nezinu, ko viņi ir pielēmuši koalīcijā. Ja? Tā ir, tad jau esam nokavējuši faktiski ar 1. aprīli, otrs darbs nenotiek saskaņot un saturiski arī, ja mēs raugāmies šo dokumentu daudzas lietas, nu, mēs vienkārši ejam pilnīgi citā virzienā. Jūs minējāt, ka tas, ko jūs varat darīt, informēsiet, intensīvi informēsiet sabiedrību par situāciju, tas nozīmē, ka nu, mēģināsiet šūpot valdību, cerībā varbūt izšūpot un kaut ko labāk dabūt vietā? Tas, ko mēs esam ik reizi šādās situācijās darījuši, mēs darīsim arī turpmāk. Mēs skaidrosim sabiedrībai, kādas ir politiķi pieņemtās kļūdas, un tad jau attiecīgi vēlēšanās vēlētāji var izdarīt izvēli. Tā tikai skaidrojošs darbs, bet nu, tiešas politiskas ietekmes vai lobiju sviras, teiksim, nemaz nav iecīgi. Nē, mums nav tādu scenāriju, ka mēs varam aiziet uz kādu no kabinetiem un kaut ko sarunāt vai vienoties, ka tur darām visu galīgi savādāk. Vai nu mēs esam sarunu procesā, vai nu mēs neesam. Šobrīd mēs neesam sarunu procesā, kā izskatās. Ja? Politiķi paši tur kaut ko lemj. Līdz ar to mēs absolūti norobežojamies no tā produkta, kas ir sanācis. Un mūsuprāt sanācis ir tiešām vanskars no visu tā pasākuma. Esat vīlies Kučinska kunga darbībā? Es teiktu, ka Kučinska kungs lielā mērā ir pakļāvies tam trendam, ko ir uzlikusi vienotība. Vismaz no plašaziņas līdzekļiem tā izskatās, ja, jo visas trakās lietas nāca faktiski no tās puses. Ja, tad pirmā lieta, kas asēja nodokļu politiku kopā ar veselības aprūpi, kāpēc ne ar ceļiem, kāpēc ne ar vēl kaut kādām citām tēmām. Otrs uzstādījums vienlaikus tad meklēt papildus līdzekļus tēriņiem, tad nauda apēšanai. Vienlaikus bija uzstādījums savelkam jostas. Ja, kas ir principā pretrunīgi uzstādījumi. Nauda apiešanai, jūs domājat, veselības aprūpes finansējums? Nu, principā jā. Bet kā jūs redzat, kā šobrīd risināt šo situāciju ģimenes ārsti? No 3. jūlijas soli streikot? Es domāju, tāpat streiko neatkarīgi no tā, kas tika vakar pieņemts. Tā vismaz vakar parādījās ziņa. Labi, bet tas ir tieši saistīts ar veselības aprūpes finansējumu. Kur jūs redzat nu, tādu labāku avotu? Kur tad ņemt naudu medikiem? Tas, ko mēs esam visu laiku sākotnējā sarunās teikuši, ir daudzām lietām ir vajadzīga nauda. Gan demogrāfijas problēma risināšanai, gan aizsardzībai, gan veselības aprūpē, viss kaut kur. Ja? Tas, ka veselības aprūpē principā vajag naudu, tur nav strīda, vajag naudu. Ja? Strīds ir par to, kādā veidā šo naudu paņemt. Un tur ir trīs iespējamie ceļi. Viens ceļš aizņemties. Jāsaka, un arī vakardien komiski mazliet izklausījās, vienotība bija tā, kas teica, mēs esam stingri uzstājuši uz tā, kad nevar dzīvot pārāk lielā deficītā. Nu, patinām mazliet filmu atpakaļ un mēģinām saprast, a kurā brīdī mēs aizņēmāmies to lielo naudu, par kuru mēs šobrīd maksājam 300, vairāk kā 300 miljonus eiro procentos. Kuras valdības laikā mēs to izdarījām, ja nevienotības. No, tas bija finanšu krīzes risinājumi? Krīze hieroglifiski ķīniešu valodā krīze nozīmē iespēju. Šīs iespējas ir jāizmanto, mēs viņu lielā mērā nu, izklikarējām, ja tā var teikt. Ja? Tā kā, nu, tas, nu jā, tāda ir situācija. Nu jā, bet joprojām es tomēr uzdošu jums vēlreiz šo jautājumu. Jūsu skatījumā labākais risinājums veselības aprūpes finansējumam? Jā, nepabeidz stāstu. Tad viens variants ir nauda aizņemties, tas patiešām nav pareizākais ceļš. Otrs variants, kas ir bijis iepriekšējās valdības visu laiku, izspiest no esošā biznesa vēl vairāk, izspiest citronu, ja? Kā mēs sakam. Tas ir tas, kas arī šodien, nu, pēc pēdējo dienu notikumiem, ko mēs redzam, tad mēģināt no esošiem nodokļu maksātājiem izžmiegt vēl vairāk. Un trešais?
Trešais ceļš naudu dabūt caur to, kad auga ekonomika. Tad panāk, ka mums ir vairāk uzņēmumu, ka viņiem ir vairāk eksports, ka viņiem ceļās produktivitāte, viņiem ir lielāks apgrozījums, lielāka peļņa, vairāk samaksā nodokļos. Ja? Nu, par piemēru, ja mēs tagad trīs dzīvojam uz tādas vientuļas salas, ja, tad tas, ko dara valdība, saka, nu, jūs esat tāds bagāts, mēs tādi nepārāk, tad vienīgais, kas notiek, kādā veidā jums tagad bišķi to naudu paņemt un sadalīt mums tas, ko vajadzētu darīt. Padomāt, a kādā veidā mēs varam atvilkt šeit studijā ceturto, ja? Kurš mums, nezinu, maksā algu reizi divi. Ja? Kā? Mēs runājam, ka ļoti forša lieta ir tā saucamā ienākuma progresivitātes nodoklis. Ja? Ka jo vairāk cilvēki, nu, teiksim, saņem algu, jo tas ir, nu, tad viņiem vairāk vajadzētu paņemt nost. Ja? Šķiet vienā, no vienas puses tā kā loģiski, bet... Mums tā katastrofālā problēma ir tā, ka mums uzņēmumi, kuri spēj maksāt labas algas, ir pārāk maz. Tad loģiski būtu panākt, ka mums, nezinu, divreiz vairāk uzņēmumi, kas spēj maksāt labas algas. Ja veicināšu šādu uzņēmumu radīšanu, skaidrs. Līdz ar to vajadzētu radīt politiku un nodokļu instruments, lai šādus uzņēmumus piesaistītu. Ja? Un ja mums ir mērķis 1000 eiro neto, tad paklausieties, ko vakar teica valdības vadītājs. Tiem uzņēmumiem, ja, tad kuriem tas atalgums ir apmēram tādā līmenī vai vairāk, mēs klapēsim visvairāk, mēs viņiem liksim vislielāko nodokļu slogu. Tad ir jautājums, vai mēs viņus mēģinām pievilkt Latvijai, vai tā ir notrādi? Labi, rezumējot mūsu sarunu, kas notiek tālāk, uz ko ir gatavi uzņēmēji? Vai esat gatavi šobrīd uz kaut kādiem kompromisiem vai grasties novilkt stingras sarkanās līnijas un ko darīsiet? Nē, protams, mēs visu laiku esam bijuši gatavi un esam gatavi sarunām tālāk, jo ne jau mēs izgājām ārā no sarunām. Ja? Sarunas pārtrauc faktiski esošā koalīcija šobrīd. Ja? Tas, kas ir jādara, protams, nekādā ziņā nedrīkstētu atteikties no 0% likuma reinvestētāju peļņai. Otra lieta, kas pilnīgi noteikti būtu darāma, mūsuprāt, minimālās algas palielinājumam jābūt lēzenākam, lai tur nesakot vienkārši bankrotu viļņi un vēl lielākā ēna ekonomika. Ja, tā ir otra lieta. Trešā lieta, ja mēs zinām, ka mums ir nekonkurēt spējīga situācija darbspēka nodokļos īpaši nu, produktīvo uzņēmu galā. Salīdzinoši ar Lietuvu, darbspēka nodokļu sloks produktīvam uzņēmumam sanāk trīs reizes lielāks nekā tas ir Lietuvā. A kādā veidā, lai mēs piesaistam šeit, teiksim, šādu uzņēmumu, jums ir šāda situācija. Ja? Ja mēs šīs lietas neatrisināsim, bet taisnu otrādi klausīsimies vienotības centienos, tur vēl lielāka progresivitāte noteikti, nu mēs turpināsim muļāties tā, kā mēs muļājamies tagad, cilvēki turpinās braukt projām. Tad jūs sakat, ka sanāk, ka šobrīd valdības vadītājs ir piekāpies partneriem, lai vienkārši nu, saglabātu valdību esošajā formā? Nu, man tā šobrīd izskatās, un diemžēl mēs esam aizgājuši prom no tiem mērķiem, kas mums bija sākumā ielikt, tad darīt visu, lai mēs ātrāk noķertu Eiropas Savienības vidējo dzīves līmeni. Otrs, lai mēs tiešām nonāktu pie vidējām algām, kas, nu, kas ir tādas, lai cilvēkiem nav jābrauc prom. Tie ir tie 1000 eiro neto. Ja? Tā ir alga, kāda saņem, teiksim, Rietuma Eiropā labās, bagātās valstīs un tāds tehniski darba darītājs. Ja?